Sveiciens visiem! Esiet sveicināti preses konferencē, kas veltīta krīzes padomes sēdēji un tajā apspriestiem jautājumiem. Sākam preses konferenci, vārds ministra prezidentam Krišānam Kariņam. Paldies un labvakar visiem! Mūsu valsts šobrīd ir ļoti smagā situācijā. Mums ir, diemžēl, pārāk liels nevakcinēto cilvēku skaits, kas šobrīd ļoti smagi skar veselības aprūpes sistēmu. Mūsu slimnīcās strauji aug COVID-19 pacientu pieplūdums, un tas, diemžēl, arī ierobežo mūsu slimnīcas spēju pilnvērtīgi sniegt visus pakalpojumus visiem pacientiem. Valstī mēs esam pusotra gada cīnījušies ar COVID-19, bet šī cīņa nebūs galā, kamēr vakcinācijas aptver starp riska grupām, tai skaitā senioriem, būs virs 90%, un sabiedrībā kopumā tas būs starp 70 un 75%. Mums vēl ceļš ir ejams, un viņš vēl izskatās gana tāls. Mēs šodien samērā garā krīzvadības padomes sēdē izsvērām visu situāciju un sarunās arī ar pieaicinātiem ekspertiem izrunājām visu par situāciju un kas būtu darāms. Tas lēmums, ko mēs esam pieņēmuši šodien vai šovakar, kura mēs tad rītdien valdības sēdē apsiprināsim ar visām detaļām, ir tas, ka mēs izsludināsim ārkārtas situāciju valstī uz 3 mēnešiem ar mērķi daudz straujāk palielināt vakcinācijas aptveri, kur pamats būs tas, ka būs daudz stingrāki ierobežojumi nevakcinētiem cilvēkiem un pastiprināt kontroli visiem drošības pasākumiem. Tātad, minot varbūt lielākos lēmumu blokus, mēs pieņemsim to, kad visā publiskā sektorā būs pienākums vakcinēties, un mums būs plašākas prasības par vakcinēšanos arī privātā sektorā. Otrkārt, mēs pieņemam to, ka veikali būs pieejami tikai cilvēkiem ar tiem saucējumiem zaļajiem sertifikātiem vai sertifikāti, kas apliecina vakcinācijas faktu vai nesen pārslimošanas faktu. Izņēmums šeit būtu tā saucamās pirmās nepieciešamības veikali, kā pārtikas un vēl daži, kuras es šobrīd iespējams neakurāti nosaukt, bet tāda, tas ir skaidrs, ka tie būtu tikai pirmās nepieciešamības preču veikali. Tāpatās veikaliem tiks ierobežots darba laiks, kas rītdien tiks valdības lēmumā precizēts. Treškārt, attālināts darbs tiks prasīts pilnīgi visur, kur tas nav pretēji noteikts, nu, kad ir obligāti jābūt klātienē, kur tas nav iespējams. Protams, tas arī attieksies uz visas valsts pārvaldi un arī ministra kabinets turpmāk šajā te ārkārtas situācijas laikā vēlreiz satiksies un strādās attālināti, kā mēs to ilgstoši jau bijām darījuši. Ceturtkārt, par skolām. Skolas paliks atvērtas. Taču visiem bērniem skolās, vai viņi vakcinēti vai nav vakcinēti, būs sejas maskas un būs ierobežot interešu izglītību. Un pēdējais, visās telpās, kur var notikt pasākumi, kur ir, protams, tikai vakcinēti cilvēki, protams, tur būs samazināts cilvēku skaits un palielinātas tur attāluma prasības, bet visi cilvēki, ne tikai, kuri būtu iekšā kādā pasākumā, būs vakcinēti un būs mazāks skaits ar lielākiem attālumu ierobežojumiem,
bet visi valkās sejas maskas. Es gribu izteikt milzīgs paldies tiem mūsu valsts iedzīvotājiem, kur līdz šim ir jau vakcinējušies. Un pateicoties jums, tā situācija nav tik smaga, cik viņa varētu būt. Es tiešām gribu jums pateikties. Un es, protams, gribu pateikties visiem dienestiem, kuri pašaizliedzīgi strādā, un it īpaši visiem mūsu medicīnas personālam, kurš ir frontes līnijā un ir šobrīd tajās vissmagākās krustu ugunīs. Tas ir viss mūsu sabiedrības interesēs samazināt slimības izplatīšanos. Ar lēmumu mēs pieņemsim, kad nevakcinētiem cilvēkiem būs daudz grūtāk un sarežģītāk kļūt pie pakalpojumiem. Bet es aicinu arī visus vakcinētos cilvēkus domāt līdz un domāt, kā katrs var samazināt savu kontaktēšanos. Pirmkārt, tas ir darbā, ja var strādāt attālināti, tas turpmāk būs jādara, ja nav nepieciešams būt uz vietas darbā, bet padomājam arī rūpīgi par savu sabiedrisko dzīvi. Ja mēs katrs samazinām savus kontaktus uz pusi, mēs palīdzēsim arī veselības aprūpes sistēmai labāk pārvarēt šos grūtos laikus. Tie grūtie laiki skar mums visus, mēs nedrīkstam sev melot, ka tūlīt beigsies, valdība turpinās strādāt un pēc vajadzības skatīsies tālāk, bet šobrīd ir skaidrs, ka mēs ejam uz ārkārtas situāciju ar daudz stingrākiem un plašākiem ierobežojumiem nevakcinētiem cilvēkiem. Pamats paliek vakcinēties. Es vēlreiz un vēlreiz aicinu ikatru, kas to vēl nav izdarījis, to izdarīt, lai pasargātu sevi, savus tuviniekus, savus bērnus un mazbērnus un kaimiņbērnus, ka varētu turpināt iet skolā klātienē un lai varētu atslogot veselības aprūpes darbinieku pārslogoto darbu un palīdzēt nodrošināt, kad slimnīcas varēs turpināt mums ierastā veidā funkcionēt. Paldies! Paldies! Lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavļutam. Šodien veselības aprūpes sistēmā mēs izsludinājām ārkārtas situāciju dienas pirmajā pusē. Šodien vakarā vai jau nākamās dienas agrā rītā mēs esam vienojušies par to, ka ārkārtas situācija nepieciešams izsludināt visā valstī. Šis lēmums nāk acīm redzot par vēlu, bet tas, ka mēs šo lēmumu esam kā valdība varējuši pieņemt, atspoguļo to, ka mediķu trauksmes zvani, prognozes, kas mūs sagaida kā sabiedrību, ir sadzirdēti. Mēs esam sagādājuši vakcīnu daudzumu, kas ir vairāk nekā pietiekoši visu Latvijas iedzīvotāju vakcinēšanai. Mēs esam izveidojuši vakcinācijas sistēmu, kas ir spējīga, iespējami ērti nodrošināt vakcinēšanos katram Latvijas iedzīvotājam, kas drīkst to šobrīd jau darīt un kam iespējami tuvi viņu dzīves vietai. Diemžēl, puse Latvijas iedzīvotāji ir izmantojuši šo iespēju, bet otra puse nē. Un tas ir galvenais iemesls, kādēļ mēs šodien esam spiesti pieņemt lēmumus, smagus lēmumus par ierobežojumiem, par drošības pasākumiem, kurus daži uzskatīs vai daudzi uzskatīs par pārmērīgiem un kas citiem savukārt neliksies pietiekoši. Šis drošības pasākumu kopums ir vērsts uz to, lai pasargātu nevakcinētos no viņu pašu lēmumiem un rīcības. Ja nebūtu Latvijā tik daudz nevakcinētu cilvēku, mums šīs solis nebūtu jāspēr, jo tieši nevakcinēti cilvēki smagi slimo un piepilda Latvijas slimnīcas
un rada pārslodzi veselības aprūpes sistēmā. Šīs drošības pasākumu kopums tātad pirmām kārtām ir vērsts uz to, lai novērstu nevakcinētu cilvēku kontaktēšanos. Tas nozīmē, ka pakalpojumi būs pieejami tikai cilvēkiem ar zaļajiem certifikātiem, vakcinācijas un pārslimošanas certifikātiem. Pie tam arī vakcinētiem cilvēkiem mēs lūdzam un būs arī tāds pienākums ievērot papildus drošības prasības. Nevakcinēto cilvēku labad, kuriem mūsu vakcinēto cilvēku atnestais vīruss var izrādīties bīstams vai pat nāvējošs viņu labad, mums ir jāspēr vēl viens solidaritātes solis, atsākot valkāt maskas, ierobežojot savus kontaktus un ieviešot papildus drošības prasības tajos pakalpojumos, kurus mēs vasarā un agrā rudenī esam baudījuši netraucēti. Kultūras jomā, izklaidē un citur. Mums būs jābūt piesardzīgiem. Šodienas valdības sēdē veselības nozares eksperti epidemiologi aicināja uz vēl skarbākiem soļiem. Valdībai un arī man personīgi bijis jāizšķirās par ļoti smagiem lēmumiem, lai sabalansētu Latvijas iedzīvotāju intereses, mūsu spējas nodrošināt šo pasākumu ieviešanu un ievērošanu, samērojot mūsu praktiskās kontrolējušo institūciju iespējas, kuras strādā vienlaikus vairākās jomās, tostarp arī uz valsts robežas. Bet pats svarīgākais man kā veselības ministram ir, lai Latvijas mediķi nejustos pamesti vieni, ka viņiem vieniem ir jāiznes šis krīzes smagums, kamēr visi citi ir noguruši un negrib par COVID-19 vairs neko dzirdēt. Un tā mediķi ir jutušies šo pēdējo mēnesi pilnīgi noteikti. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, ka katrs no mums izdara to, ko spēj, vakcinējoties, piesargājoties, ievērojot valdības virzītos ierobežojumus un veselā saprāta balsi, lai pietuvinātu to dienu, kad vīrusu mēs uzvarēsim. Tas, kas šķiet neizbēgam, ka Latvijas slimnīcās pārslodze veidosies, un mūsu rokās ir tas, cik liela tā būs un cik ilgi tā turpināsies. Šo mūsu panākumu cena būs izmērāma nosargātās dzīvībās. Veselības nozarei stāv priekšā vēl milzīgi izaicinājumi. Lai īstenot valdības šodien iezīmētos virzienus un uzdevumus, mums būs jāatrod vēl veidi, kā vakcinēt vēl raitāk lielu daudzumu Latvijas iedzīvotāju, kur mēs paļaujamies un ceram tagad vēlēsies vakcinēties gan publiskā sektora strādājošie, gan citi. Un tāpat arī droši vien mums neizdosies izvairīties no radikālu papildus pasākumu īstenošanas veselības aprūpē, kā piemēram darba pie pagaidu hospitāļu izvietošanas. Mēs šos valdības dotos uzdevumus esam gatavi izpildīt, bet veselības nozares vārdā es aicinu visus Latvijas iedzīvotājus uz saprātu un rīcību mūsu visu kopīgās interesēs un lūdzu neatstājam veselības aprūpes cilvēkus, mūsu mediķus, vienus cīnīties ar krīzi. Paldies, lūdzu vārds izglītības zinātnes ministrei Anitai Lužniecei. Labvakar, cienījamie mediji, klausītāji, klātesošie. Jāsaka, no vienas puses es kā izglītības ministre esmu ļoti gandarīta, ka šobrīd šajā ārkārtīgi sarežģītajā situācijā, par ko jau runāja gan premjers, gan veselības ministrs, mums ir izdevies panākt vienošanos par to, ka skolēni, visi skolēni, joprojām turpina mācības klātienē. Un šī vienošanās patiesi nav nākusi viegli, un arī mums ir jāsaprot, ka mēs ļoti tuvu esam tam brīdim, kad arī skolu pulcēšanās var kļūt pārāk liels
sloks un riski veselības kopējai sistēmai. Bet šobrīd vienošanās ir panākta par tiesa gan ar nelieliem papildus ierobežojumiem. Proti absolūti visiem, kā skolēniem, tā pedagogiem, neatkarīgi no tā, kurš vecumposms, kura klase, vai ir vai nav vakcinācija, visiem būs jālieto sejas maskas. Gan stundās, gan koplietošanas telpās. Tieši tāpat skolēnu testēšana turpmāk notiks vismaz vienu reizi nedēļā. Īpaši es gribētu izcelt, ka netiks atļautas papildus ārpus stundu, ārpus klašu aktivitātes, proti ekskursijas, došanās uz muzejiem, un mēs ļoti ceram, ka šis laiks, kas ir dots skolā katra diena, it īpaši ņemot vērā iepriekšējā gada pieredzi, patiešām tiks izmantota gan jau esošo zināšanu robu aizpildīšanai, gan liederīgi tiešām mācīšanās vajadzībām. Attiecībā uz interešu izglītību, jāpatiesi, šobrīd mēs esam pieņēmuši lēmumu to būtiski ierobežot uz ārkārtas situācijas laiku. Tas attieksies uz visu interešu izglītību, kas notiek telpās, ārpus izglītības iestādes, kurā mācās skolēns, proti ārpus skolas, iekštelpās būs atļautas vienīgi individuālas nodarbības. Un es noteikti gribu arī pateikt paldies lielu augstākās izglītības sektoram, ar kuru mums jau labu laiku atpakaļ izdevās un kur nozara pati saprata, kas var būt tie soļi, par kuriem mums jālem šobrīd rudenī. Nozare nāca ar piedāvājumu un turpinās strādāt zaļajā režīmā, tātad augstākajā izglītībā jau šobrīd zaļais režīms darbosies no 11. oktobra, tā kā tur, paldies Dievam, nekādu izmaiņu nav. Paldies! Atgādinājums aicinājums mediju pārstāvjiem, ja jums ir kādi precējoši jautājumi, tad lūdzu celiet savlaicīgi rokas un lūdzu vārds kultūras ministram Naurim Puntulim. Labvakar ikvienam šai vēlajā stundā. Tātad kultūras nozare. Es gribētu sākt ar savu paldies. Paldies visai kultūras nozarei, jo kultūras nozares vakcinācijas procents tūpie 100 ir viens no visaugstākajiem valstī. Paldies jums par to, un tas vien norāda par kultūras nozarei strādājošo atbildību. Tieši šādā atbildības zīmē arī būs mūsu nākamais periods. Turpmāk kultūras pasākumi tikai zaļajā režīmā, tos pastiprinot ar obligātām sejas maskām, tos pastiprinot ar ierobežotu skaitu kultūras pasākumos, proti tikai 60% no kapacitātes. Tas attieksies arī uz, protams, vakcinētām personām, ja arī zaļajā režīmā. Es lūgtu pret šo izturēties ar tikpat lielu atbildību, izturēties ar sapratni, ne formāli, bet pēc būtības, tādā veidā sadzirdot un dodot atbalstu šim palīgā saucienam, kas šobrīd izskan no mediķiem, kuri šobrīd ir un, diemžēl, tuvākajā laikā būs neapskaužami grūtā situācijā. Paldies! Paldies ar žurnālistu jautājumiem. Es aicinātu uzdot precizējošus jautājumus, ņemot vērā, kad galvēmu paredzēt rīt valdības ārkārtas sēdē. Lūgums vienā reizē uzdot vienu jautājumu, arī norādot, kam jautājums ir adresēts. Un lūdzu vārds pirmajam jautājumam Mārim no Latvijas televīzijas. Jautājums Kaidu kungam par pienākumu vakcinēties darba vietā. Iepriekš ar šo bijusi problēma, ka nav īsti skaidrs rīcības, ko darīt ar cilvēkiem, darbiniekiem, kas atsakās vakcinēties vai drīkst atlaist
nedrīkst atlaist darba likums, to skaidri nenosaka, ņemot vairāk, ka taisaties šo principu paplašināt, lai šobrīd jums ir tad arī vienošanās, kā atrisināt šo problēmu. Paldies, mums attiecīgas ministrijas jau strādā pie skaidrām vadlīnijām, kas darbdevējiem būtu pieejami, kā vispareizāk rīkoties. Tas, ko mēs šodien lēmām, ir, ka mēs paplašināsim šo pienākumu vakcinēties, ja mēs līdz šiem esam lēmuši, ka tas ir veselības aprūpes darbiniekiem, izglītības iestāžu darbiniekiem un sociālas aprūpes centra darbiniekiem, tad turpmāk tas arī būs visā publiskā sektorā, tātad valsts un pašvaldības sektorā, un arī ar plašākām prasībām privātā sektorā. Bet par tām detaļām tas būs rītdien ministra kabineta lēmumā skaidri redzams. Paldies, lūdzu, vārds nākamajam jautājumam Laumai no TVNet. Jā, mans jautājums būs premjeram. Jūlijā prezentētā apsteidzošā stratēģija vīrusa ierobežošanai iekļauja principu ātri ciet, ātri vaļā. Kāpēc šie ierobežojumi, par ko valdība pašlaik informē, netika ieviesti jau laikus, bet vien tad, kad saslimstība Latvijā jau ir sasniegusi visu laiku augstāko līmeni? Paldies. Paldies. Vēlreiz valdības stratēģija jau kopš agrā pavasara, faktiski kopš ziemas, ir bijusi un paliek un nemainīgi paliks vakcinācija. Mēs esam darījuši visu un turpināsim darīt, lai cilvēki vakcinētos. Mēs gādājām mūsu valstī pietiekam vakcīnas, mums jebkurā brīdī valstī šobrīd ir apmēram kādu pusmiljonu pieejama vakcīna, tātad to mēs esam izdarījuši. Mēs esam izveidojuši plašu vakcinācijas sistēmu, kur mums strādā un pēc vajadzības atkal iedarbinās plašos lielos vakcinācijas centrus, ģimenes ārsts prakses, mobilās brigādes un visu pārējo. Un mums ir bijuši visādi mudinājumi un aicinājumi. Mēs esam sekojuši līdz, kāda ir attīstība gan ar vakcinācijas procesu, gan arī, protams, tas, kas notiek veselības aprūpes sistēmā. Un valdībā mēs jau ierosinājām un pieņēmām Saimā vasarā, ka vajadzēja pieņemt likumu, kas būtu skaidri nodefinējis, kādā veidā pienākums vakcinēties darbotos. Tas ātri netika pieņemts, un tagad mēs esam valdībā darījuši ar ministra kabineta noteikumu, ar pienākumu vakcinēties un ar ārkārtas situāciju, mēs vēl paplašināsim. Tātad no valdības puses mēs esam un turpināsim darīt visu, lai šis process iet raitāk uz priekšu. Jebkurā brīdī, un viņš tā ir, ka pie kura lēmuma ir, un arī šoreiz būs tie, kuri argumentēs, ka tas, kas ir pieņemts, tas ir nepieņemami stingri un sen pa daudz, un tie, kuri teiks, ka šis ir pa maz. Un mēs izprotam visus viedokļus valstī, mēs arī starp ekspertiem uzklausam visus ieteikumus, un mēs pieņemam tos lēmumus, kas valdības kopējā prāt liekas tie vissaprātīgākie un tie visefektīvākie. Te ir lieki atgādināt, ka mūsu valstī, un es esmu faktiski pateicīgs par to, mēs dzīvojam vienā tīrā un ļoti efektīvā demokrātijā. Proti nevienam, ne man, ne valsts prezidentam, ne Saimas spīkerei, ne kādam citam nav autoritāras varas. Un tas nozīmē, ka jebkurš lēmums, ko mēs gribam pieņemt, mums ir vajadzīgs plašs atbalsts no citiem politiskiem spēkiem. Un šis process ir reizēm drusku lēnīgs, bet viņš nogarantē to, ka nav vienvaldības un netiek pieņemti nevieni pilnīgi neizsvērti lēmumi. Demokrātiskām iekārtām šādās krīzes laikos mēs visi gribētu,
ka varētu straujāk virzīties uz priekšu. Ja man būtu autoritāras svaras, es būtu arī virzījies uz priekšu, kā jebkurš, ja viņam būtu tādas svaras. Bet jautājums tad var rasties, ja tādam, ja mēs veidot valstī iespēju kādam ar autoritāru varu rīkoties strauji, vai tas noteikti nākt mūsu valstī par labu. Mūsu vēsturi liecina par to, ka tas diemžēl tā nav. Tātad demokrātijas ietveros, kuri nepieciešams gūt vairākumu atbalstu, mēs strādājam vienoti, mēs strādājam visi uz vienotu mērķi, un mums mērķis paliek nemainīgs panākt, ka mūsu valsts iedzīvotāji vakcinējas, jo tā ir izeja no šīs krīzes. Somijā, Zviedrijā, Dānijā, Norvēģijā, Portugālē, Īrijā, daudzās citās valstīs, kuri sasniegt ļoti augstu vakcinācijas aptveri, viņiem praktiski visi Covid ierobežojumi tiek izbeigti. Šis ir virziens, kurā arī mūsu valstī ir jāiet. Mēs ejam tajā virzienā, mēs esam iepakaļ, jo mūsu valstī ir, diemžēl, ļoti daudz cilvēki, kuri līdz šim nav bijuši gatavi vakcinēties, bet mēs gribam turpināt pārliecināt viņus un tagad jau ar konkrētiem lēmumiem padarīt dzīvi vieglāk tiem cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies. Paldies! Lielas paldies, dārgie mediju pārstāvji, ņemot vērā arī preses konferences ierobežoto laiku. Es aicinu šobrīd vairs necelt rokas, mums šobrīd jau faktiski pieteikuši jautājumus kopumā skatos deviņi žurnālisti, līdz to es aicinu vairs necelt rokas. Un lūdzu vārds nākamajam jautājumam Kārlim no Latvijas televīzijas. Jā, labvakar, es atvainojos, ja es esmu palaidis garām šo informāciju, bet kas notiek ar kāzām, bērēm un tādiem pasākumiem pieņemot, ja šis pasākums tiek rīkots zaļajā režīmā, iespējams, ka ministra prezidents var atbildēt. Paldies. Jūs... Paldies par jautājumu. Tātad rītdien mums ministra kabinets sēdē būs pilna detalizācija. Šovakar mēs runājam, šī bija krīzvadības padomes sēde, kur valdības ministri tikās kopā ar mūsu pieaicinātiem un piesaistītiem ekspertiem no dažādām jomām. Tai skaitā tagad jau matemātiķi ir strādājuši ar prognozēm un ar dažādām līknēm. Mēs šodien pieņēmām plašās vadlīnijas, kas tiek tagad iestrādātas, un rītdien, kad dokumenti būs gatavi, mēs pieņemsim ministra kabinetu konkrēto lēmumu, un tad arī būs visas konkrētās atbildes par atsevišķām nozerēm un regulējumiem, kādi viņi šobrīd pastāv un kas iespējams viņos mainītos. Paldies, lūdzu vārds nākamajam jautājumam Dāvim no Leta. Jā, man būs jautājums Kariņa kungam. Kā konkrēti paredzēts kontrolēt šos drošības pasākumu ievērošanu? Paldies. Jā, paldies. Tātad mēs ļoti daudz šo vakar arī runājam par kontroli. Klāt arī bija mūsu iekšlietu ministra, protams, un mūsu valsts policijas priekšnieks. Un arī valsts policijas priekšnieks apliecināja to, ka ne tikai ar vairākām tāda ziba kontrolēm, bet arī ar citos veidos viņi šo darbu veiks. Tai skaitā iesaistot plašākas kontrolējošās iestādes, kas nozīmē mobilizēt ne tikai policiju, valsts policiju un pašvaldību policiju, bet arī citas iestādes. Un tai skaitā, protams, mums arī veselības nozarē ir dažādas kontrolējošās iestādes. Tātad šī būs plašāki koordinēta darbība no dažādām iestādēm un, protams, ir ļoti svarīgi, un to mēs arī kā politiķi visi uzsvēra, ka kontrole ir ļoti no svara. Tātad mums ir jābūt pasākumiem, kuri ir ticāmi un tiek arī ievēroti ar gan nopietniem
un tūlītējiem sodiem tiem, kuri pārkāpj noteikumus. Paldies, lūdzu, vārds nākamam jautājumam Krišam no Leta. Jā, vakar jautājums Kariņkungam, potenciāli arī Pavļutkungam. Iespējams, esmu palaidis garām šo kaut kur, bet ceru, ka piedosiet 1.42. Proti par šo te prasību obligāti vakcinēties noteiktām profesiju grupām. Saprotu, ka visai publiskajai pārvaldē šāds pienākums tiks noteikts, un jūs, Kariņkungs, arī minējāt, ka noteiktām privātām grupām tas varētu būt. Vai jūs varētu paskaidrot, kurām konkrēti, vai tas pagaidām vēl ar vienu ir tāds konceptuāls lēmums, par ko rītdien sprīdīsiet? Paldies par jautājumu. Tas nav kurām grupām, bet par pilnvarām vai iespējām, kas būtu privātajā sektorā. Un ar ārkārtas situāciju mēs varam paplašināt iespēju, ka darbdevējs nosaka, kuriem cilvēkiem, kuri kontaktā jebkādā veidā ar klientiem, ka viņi arī ir vakcinēti. Tātad tas nav grupai vienai vai otrai, bet tas ir visā privātā sektorā. Šīs iespējas to noteikti tiks paplašinātas. Paldies, un lūdzu vārds ministram. Piebilstot pie ministra prezidenta teiktā, tad jautājums bija par to, kā iepriekš pieņemtie lēmumi, kas jebkurā gadījumā, kam jau bija jāstājās spēkā, kas stāsies spēkā no pirmdienas, attiecībā uz privātā sektora darba devēju tiesībām noteikt cilvēkus, kuriem ir jāvakcinējas viņu uzņēmumos, un tie pamata principi un kritēriji bija tādi, ka tie cilvēki, kas saskarās ar klientu apkalpošanu, vai nu ir kritiski svarīgi no uzņēmuma darbības turpinātības viedokļa vai organizācijas darbības turpinātības viedokļa, un cilvēki, kuri strādā ciešā kontaktā ar citiem, izpildot savu darbu, kur nav iespējams īstenot attālināt. Tātad šajā gadījumā šo vārdu tiesības faktiski ir paredzēts aizvietot ar vārdu pienākums. Tātad darbdevējiem būs pienākums šo izvērtējumu veikt un par šo vakcinācijas pienākumu lemt attiecībā ar saviem darbiniekiem. Attiecīgi tie šodien apspriestie principiālie lēmumi papildina un, ja tie ir stingrāki, aizvieto jau iepriekš valdības pieņemtos lēmumus par šiem jautājumiem. Paldies, lūdzu vārds nākamajam jautājumam Anetei no Latvijas televīzijas. Jā, paldies, man jautājums kultūras ministram. Kā jūs tagad ieteikt rīkoties, piemēram, koncertu rīkotājiem un teātriem, kas ir izpārdevuši izrādes viņiem, tad sanāk tagad ir daļu skatītāji kaut kā jādabū nost? Jā, paldies par jautājumu. Protams, mirklī, ka šis lēmums stāsies spēkā, tiks pieņemts, būs jārīkojas arī šādā situācijā, kur zāles ir izpārdotas vairāk kā 60% apmērā. Un, lai cik tas būtu sarežģīti, bet mums nāksies atkal iedarbināt šos atbalsta mehānismus šādām situācijām. Paldies, un lūdzu vārds nākamajam jautājumam Uldim no TV3 ziņām. Jautājums premjerkungam, tad es saprotu, ka nevakcinētie cilvēki nevarēs arī nopirkt, piemēram, ziemas zābakus, ziemas jakas, nevarēs sagatavoties ziemai. Tas jautājums tad šiem nevakcinētiem cilvēkiem, nu, kā tad viņiem sagatavoties ziemai? Un otrs, vai tas nozīmē, vai es pareizi saprotu, ka negatīvs Covid tests vispār šobrīd zaudē jēgu, tātad tas nekur vairs nebūs derīgs, un tātad praktiski vesels cilvēks tiek izslēgts no pakalpojuma saņemšanas iespējas tikai uz varbūtības teorijas pamata, nu, ka var būt iespējams, viņš varētu būt slims. Paldies. Paldies par jautājumu. Tā atbilde ir vienkārša. Lūdzu, ejiet un vakcinēties. Tad nebūs šie jebkādi būtiski ierobežojumi. Šis ir stāsts, ko es esmu stāstījis no pavasara, veselības ministrs ir stāstījis no pavasara, kultūras ministrs ir stāstījis no pavasara, izglītības ministri ir stāstījis no pavasara, visi ministri ir stāstījuši no pavasara, visi eksperti ir stāstījuši no pavasara, un tas notiek atkal un atkal. Un arī šovakar mēs turpināsim šo ziņu. Lūdzu, ejiet un vakcinējieties, tad nebūs nekādi būtiski ierobežojumi. Šī tā ziņa, ko mēs visiem sakām atkārtoti un atkal šovakar. Paldies. Paldies, mums palika šī
Tātad vēl trīs jautājumi. Tad vārds Daigai no Leta. Labvakar. Sakiet, lūdzu, kādi ierobežojumi attieksies uz sporta nodarbībām, fitnesa zālēm, izglītības iestādēm? Es mēģināšu atbildēt, ņemot vērā, ka sporta zāles laikam nav gluži manas pāraudzības jomas jautājums, bet kas attiecas uz izglītības iestādēm, tātad vēlreiz, protams, ka sporta nodarbība kā mācību stunda, mācību priekšmets notiek skolā, sporta zālē vai ārtelpās. Ja gadījumā skolā ir interešu izglītība, sporta fakultatīvs, bet tas notiek tās pašas skolas skolēniem un izglītības iestādē, tad, protams, arī var notikt. Savukārt, ja skolēns dodas uz sporta skolu, kas neatrodas viņa izglītības iestādē, tad, diemžēl, vai nu nodarbība notiek tikai ārtelpās un par precīzu skaitu līdz cik skolēniem vai cik audzēkņiem tā varētu notikt to rītdien, droši vien, ka mēs varēsim precīzi pateikt, vai individuāli iekštelpās. Ļoti līdzīgi varētu būt arī attiecībā uz peldēt apmācību, ka bērniem vecumā līdz 11 gadiem būs atsevišķs regulējums par to, kas notiek peldēt apmācībā, bet par tām detaļām rītdien par sporta klubiem es visticamāk teikšu, ka zaļajā režīmā ir ar vakcinācijas faktu, tad jāstrādā un jāsaņem pakalpojums. Paldies. Paldies, un vārds priekšpēdējiem jautājumam Anastasija no Leta. Labvakar, man būs jautājums Kariņa kungam un Pavļuta kungam. Ņemot vērā, ka kumulatīvais rādītājs ir nebijuši augsts, un šobrīd tiek pieņemts lēmums faktiski ierobežot tikai, nu, bargāk ierobežot tikai vakcinētus cilvēkus, lai gan mēs zinām, ka ar COVID-19 var inficēties arī vakcinētas personas. Vai krīzes vadības padomē valdībai ir izstrādāti risinājumi, ir plāns, kā rīkoties, ja saslimstības līmenis turpinās augt un vakcinācijas aptver tieši pretēji neaugst, tik ļoti, cik gribētos. Paldies. Paldies. Kas ir jāsaprot, ka neskatoties uz kādu lēmumu mēs pieņemam šodien, tuvākajā īstermiņā saslimstība turpinās pieaugt, un mūsu slimnīcas turpinās kļūt aizvien vairāk noslogotas. Tā ir vienkārši saprot, nu, zināma likuma sakarība. Tas, ko mēs esam šodien pieņēmuši, ir virkni lēmumus, kas ir virzīti tieši uz to, lai palielinātu vakcinēto cilvēku skaitu, lai samazinātu šīs slimības iespēju tālāk izplatīties. Ko mēs, protams, ik katrs, es vēlreiz atgādinu, ka valdība jau nevar pieņemt lēmumu, lai katrs pieņem individuāli saprātīgus lēmumus. Bet es aicinu katram, arī vakcinētam cilvēkam, pārdomāt savas privātās tikšanās, savu ārpus darba nodarbības, un kādā veidā mēs ik katrs varam samazināt savu kontaktu skaitu dienas, diennakts laikā, tā varētu teikt. Jo katrs, ja mēs ar vienu cilvēku, kur mēs būtu tikušies, netiekamies, mēs kolektīvi varam samazināt visu savu kontaktēšanos uz pusi. Un šis ir tas, kas mums valstī būtu jādara, lai cilvēki spētu vakcinēties, lai imunitāte varētu izstrādāt un lai mēs varētu pārvarēt šo te šobrīd augošo vilni. Bet tas vilnis ar šo lēmumu netiks apturēts. Tas tādā veidā pat nav izdarāms. Viņš tiks krietni pazemināts, un ja mēs katrs vēl ārpus šī lēmuma lietojam savu dievdoto veselo saprātu, kas ir katram Latvijas iedzīvotājiem ir un pat ļoti vesels,
samazināsim savu kontaktu skaitu, savu kontaktēšanos, ja varam neiet kaut kur, neiesim, un mēs palīdzēsim valstī kopumā un veselības aprūpes sistēmai konkrēti. Papildinot ministra prezidenta teikto, attiecībā uz vakcinētiem cilvēkiem, kā jau jautājumā bija pareizi norādīts, arī vakcinēti cilvēki var inficēties mazākā mērā nekā nevakcinēti arī šo vīrusu pārnest un nodot citiem cilvēkiem. Tātad transmisija ir iespējama un arī vakcinēti cilvēki mazākā mērā, bet varbūt daļa no šīs transmisijas ķēdes. Tieši tādēļ es arī norādīju, ka valdības lēmums paredz pakalpojumu sniegšanā, kas būs pieejama tikai cilvēkiem ar vakcinācijas un pārslimošanas certifikātiem, noteikti papildus drošības prasības. Jeb vienkāršāk izsakoties, tie pakalpojumi, piemēram, kultūras vai citās jomās, kuri būs pieejami šobrīd tikai vakcinētiem un pārslimojušiem cilvēkiem, vairāk atgādinās tos pakalpojumu veidus, kas līdz šim bija pieejami tā dēvētajā dzeltenajā režīmā, jeb cilvēkiem ar testiem. Tātad maskas, distances, iespējams iezīmētas sēdvietas un citi tam līdzīgi pasākumi. Savukārt, runājot par vienu iepriekš uzdot jautājumu par testu nozīmi, testu nozīme arī turpmāk šajā ārkārtas situācijā pie šīm īpašajām prasībām būs milzīga. Nu, pirmkārt, lai nodrošinātu skolu drošību. Mēs pārējām atpakaļ uz testēšanu reizi nedēļā un centīsimies ieviest arī otru reizi nedēļā uz ekspresa paštestu bāzes. Otrkārt būs visticamāk veidosies darbinieku kategorijas privātajā sektorā, kuras nepakritīs zem šīs te, nu, kritērijiem par vakcinācijas pienākumu, bet kuri nevarēs savus darba pienākumus veikt attālināt. Nu, pirmais piemērs, kas nāk prātā, noliktavas strādnieki vai kas tam līdzīgs. Un šiem cilvēkiem vismaz pārejas periodā noteikti testiem ar vien būs ļoti liela nozīme kā drošība paaugstinošam līdzeklim. Vienlaikus vēlos norādīt, ka neviens tests nepasargā cilvēku no saslimšanas. Tests fiksē faktu, ka uz testa nodošanas brīdi cilvēks ar zinām varbūtību nav bijis COVID pozitīvs. Paldies. Paldies, un pienāca laiks pēdējiem jautājumam preses konferencē un lūdzu vārds Mārim. Latvijas televīzijas. Jautājums Kariņa kungam un Pavļotu kungam saistībā ar vakcināciju, ņemot vairāk valdības stratēģiju, ir strauji paaugstināta vakcinācijas atvere. Kuri no šiem pasākumiem ir tieši mērķēti, lai panāktu riska grupu vakcinācijas senioru vidū? Jo droši vien viņiem ne šis darbs, ne arī veikali, droši vien nav tik būtiski kā strādājošajiem. Un pie reiz tad vai jūs arī apspriedāt šo ideju par finansiālu labumu par vakcināciju? Paldies. Mēs šo vakar un krīzvadības padomē mēs pieņemam lēmumus, kas saistās ar ierobežojumiem un ar šo kopīgo režīmu. Mēs arī runājam par to, kādi varētu būt stimulējošie pasākumi, kas varētu būt tieši mērķēti uz senioriem. Un mēs vienojamies turpināt arī rītdien par šo tēmu runāt. Politiski ir skaidrs, ka mēs pieņemsim vienu vai otru stimulējošu pasākumu. Visticamāk tas būtu nākamā nedēļa, otrdien, nu pēc dažām dienām valdības sēdē, ka būtu līdz galam izrunāt, kurš vai kuri pasākumi būtu tie visefektīvākie. Bet pie tā strādā veselības ministrija, labklājības ministrija, finanšu ministrija šobrīd. Un tātad tas ir ļoti, ļoti svarīgs elements, kas arī iesklāt. Mēs ar šo lēmumu nosakam ārkārtas situāciju un ierobežojošo daļu, un ar papildus lēmumiem mēs noteiksim arī, teiksim, stimulējošo daļu. Un es domāju, veselības ministrs varēs arī komentēt, kādā veidā vēl veselības aprūpes sistēma plāno nu, pakāpināt mērtiecīgo vecāku gadgājumu cilvēku vakcināciju. Paldies. Minēšu tikai dažus konkrētus piemērus.
attiecībās pasākumiem, kas ir vērsti uz riska grupu vakcināciju. Pirmkārt, šobrīd mums ir spēkā veseli virkni pasākumu riska grupu vakcinācijas veicināšanai, kuri savu efektu vēl nav parādījuši. Viens konkrēts piemērs ir tas, ka visi ģimenes ārsti ir iesaistījušies vakcinācijā ar 1. Oktobri. Tāds ir dokumentāls apliecinājums. Otrakārt, Veselības ministrija sadarbībā ar Finanšu ministriju un ģimenes ārstu asociācijām ir pēc ilgstošas saskaņošanas gatava nākamajā valdības sēdē uzlikt izlemšanai jautājumu par papildu finanšu atbalstu un stimuliem ģimenes ārstu praksēm vakcinācijas aptvers paplašināšanai un ar īpašu uzsvaru un īpašu atbalstu, īpašu tarifu arī pirmā riska grupu vakcinācijai. Veselības ministrija ir gatava apspriest dažādus citus risinājumus, tostarp finanšu stimulus, kas vēl šajā periodā būtu racionāli izmantojami. Un vēl viens piemērs no nākamās nedēļas mēs plānojam uzsākt vakcināciju mājās, tātad būtībā pievest vakcīnu klāt tiem senioriem, kas to vēlas un ir gatavi vakcinēties no vecuma 70 gadi un vairāk. Līdz šim mēs to darījām cilvēkiem vecumā virs 80 gadiem, no nākamās nedēļas nodrošināšiem arī no 70 gadiem un vairāk. Paldies. Jā, un es vēl gribēju piebilst, tas gan vairāk pie iepriekšējā jautājuma par to, ka arī vakcinētas personas var parnesāt vīrusu, izplatīt. Jā, tā ir taisnība, tieši tādēļ arī šādi ierobežojumi kultūras nozarē. Un patiesībā mums ir tikai divi ceļi, kā no tā izvairīties. Tas viens ir samazināt absolūti jebkāds kontakts, un otrs ceļš ir, ja šie kontakti ir tos padarīt maksimāli drošus. Un šis otrais ceļš ir tas, kādā ir gājusi kultūras nozare, un maksimāli droši šos kontaktus varam padarīt nevis ar noteikmēm, bet tikai ar jūsu, ar sabiedrības līdzdalību. Tādēļ es vēlreiz uzsvēršu pret šiem noteikmēm izturēties ar pilnu atbildību pēc būtības un neuztvert tos formāli. Paldies. Paldies visiem par dalību. Preses konference ir noslēgusies.